Esiet sveicināti cietie rieksti latviešiem pasaulē otrās spēles dalībnieki. Mani sauc Artūrs Mednis, un es esmu cietie rieksti spēles vadītājs. Turnīru organizē Latviešu valodas aģentūra sadarbībā ar cietie rieksti. Viens no Latviešu valodas aģentūras uzdevumiem ir sniegt atbalstu latviešu diasporai, latviešu valodas apguvē un valodas saglabāšanā. Latviešu valodas aģentūra nodrošina diasporas latviešu skolu finansējumu, diasporas skolotāju tālāku izglītošanu un mūsdienīgu mācību un metodisko materiālu izstrādi. Latviešu valodas aģentūra organizē dažādus izglītojošus pasākumus un aktivitātes diasporas bērniem, jauniešiem un ģimenēm. Vairāk informācijas www.valoda.lv. Pirms nedēļas jūs atbildējāt uz jautājumiem par Kurzemes skaistākajām vietām, apskates objektiem un lieliskiem cilvēkiem. Mani patiesi priecē, cik daudz atbildes bija pareizas un cik ļoti zinoši jūs esat par Kurzemi. Taču šoreiz šajā spēlē mēs runāsim par Zemgali. Lai sākas ceļojums, taču pirms mēs sākam spēli, pastāstīšu, kā tā notiks. Sešās kārtās, katrā kārtā mēs uzdosim jums 5 jautājumus, attiecīgi kopā 30 spēles jautājumu. Atbildes rakstīsim veidlapā, kas atrodas līdzās video, un pareizās atbildes un otrās spēles rezultāti tiks paziņoti 24. oktobrī. Par katru pareizu atbildi jums tiks piešķirts 1 punkts, par neprecīzu 0,5 punkti un par nepareizu atbildi 0 punkti. Maksimālais punktu skaits spēlē 30. Līdzās video, kuri jūs pašlaik skatāties, atrodas atbilžu veidlapa. Visas atbildes jums ir jāatzīmē šajā veidlapā. Un, protams, dalies ar emocijām spēles laikā. Izveido foto vai video un publicē to, izmantojot mirkļu birku cietie rieksti. Lai sākas ceļojums apkārt Zemgalei. Pirmā kārta – apkārt Zemgalei. Pirmais jautājums. 2021. Gada vasarā Jelgavas pasta salā varēja apmeklēt Baltijā vērienīgāko smilšu skulptūru parku. Parka tēma bija A. Latvieši pasaulē no idejas līdz leģendai, B. Cietie rieksti latviešiem pasaulē vai C. Zemgales lepnums. Pārliecināts, ka tāpat kā es, tāpat arī ik viens no jums, skatoties šo video, nodomāju, kādā veidā kaut ko tādu var dabūt gatavu, jo skulptūra veidošana un tādas skulptūras, kas te bija redzamas, tas ir ārkārtīgi interesanti un ārkārtīgi iespaidīgi darba rezultāts. Nākamais jautājums. Annas Brigaderes memoriālais muzejs reiz bija rakstnieces darba un atpūtas vieta.
Muzeja telpās tapusi pasaku luga Lolitas brīnumputnis, lugas, kad sievas spēkojas, heteras mantojums, pastari, kā arī stāsti un dzejoļi. Muzeja nosaukums ir A. Braki, B. Saulrieti vai C. Sprīdīši. Un vai zinājāt, ka Anna Brigadere teikusi, visi mēs pazīstam savu zemes stūrīti kā grāmatu, un kas pamatīgi izmācījies grāmatu, tas var arī lasīt citās, bet kas to nav mācījies vai nevīžā mācīties, tas arī uz augšu netiks. Viedi vārdi. Trešais jautājums. Šogad Bauskas pilskalnu parka estrādē jau 4. Gadu notika festivāls, kurā varēja baudīt mūziku, aktīvo atpūtu un saposties vietējo ražotāju darinājumos. Kā sauc festivālu? A. Laba daba, B. Bauska teist vai C. Lampa? Paudām video! Pilnīgi gribas mēsties līdzi, dziedāt līdzi un ballēties. Tomēr, vai zinājāt, ka viens no populārākajiem Bauskas apskates objektiem ir Bauskas pils? Bauskas pils atrodas gleznainā vietā uz zemes strēles, kur saplūst Mūsas un Mēmeles upe un veidojas Lielupe. Bauskas pils ansamblis sastāv no divām daļām. Vecākā daļa Livonijas ordeņa pils celta 15. Gadsimta vidū, taču no tās līdz mūsdienām saglabājušās tikai drupas. Jaunākā pils ansambļa daļa ir Kurzemes hercogu Ketleru rezidence un tā būvēta 16. Gadsimta beigās. Nākamais jautājums. Viena no Latvijas kultūras kanona vērtībām ir Zemgales līdzenuma ainava. Tā ir ainava, kurai piemīt plašums un varenums, zemes spēks dot un cilvēka spēja izmantot. Tās nozīmīgākā simboliskā vērtība ir A. Auglība, B. Līksmība vai C. Mainīgums. Ļoti skaists un spēcīgs apraksts. Un pirmajā kārtā mums ir palicis vēl viens pēdējais jautājums. Noskaties video par Tērvetes dabas parku. Ko var sastapt raganu silā? A. Brūno lāci, B. Sila raganiņu vai C. Sprīdīti? Lūdzu video! Latvijas skaistums ir tās daba. TVNet sadarbībā ar akciju sabiedrību Latvijas valsts meži aicina nesēdēt mājās, bet doties piedzīvojumos uz kādu no Latvijas pastaigu takām. Šoreiz apmeklēsim Tērvetes dabas parku. Latvijas valsts mežu dabas parks Tērvetē ir plašākā pasaku pasaules Ziemeļeiropā, aptverot 1200 hektārus mežotu pakalnu, kas apvīt stāstiem un brīnumiem. Šeit interesantu lietu netrūkst, un katrs atradīs sev ko interesantu, kā liels tā mas, gan vasarā un ziemā. Apmeklētāji iecienītākās vietas ir pasaku mežs ar netālu esošo raganu silu, kurā sastopama sila raganiņa, gan rūķīšu mežs, kurā var uzzināt, kā viņi dzīvo un kā strādā. Rūķīšiem šeit ir pat sava pilsēta, uz kuru aicināti ir visi. Paldies par video! Ar šo arī noslēdzam šīs dienas spēles pirmo kārtu.
esam guvuši pirmos iespaidus par mūsu skaisto Zemgali, un kas gan būtu Zemgale bez tās iedzīvotājiem? Rīgas iedzīvotāji ir rīdzinieki, Liepājas liepājnieki, Ventspils ventspilnieki. Bet vai jūs zināt, kā sauc Zemgales pilsētu iedzīvotājus? To uzzināsim nākamajā kārtā ar nosaukumu Zemgales iedzīvotāji. Numur 1. Bauskā dzīvo A. Bauščenieki, B. Bauskieši vai C. Bauskēnieši. Ļoti interesanti varianti. Bauščenieki, Bauskieši vai Bauskēnieši. Numur 2. Dobelē dzīvo dobeļi, dobelnieki vai dobelnieki? A. Dobeļi, B. Dobelnieki vai C. Dobelnieki? Numur 3. Aucē dzīvo aučenieki, aucieši vai aucenieki? A. Aučenieki, B. Aucieši vai C. Aucenieki? Numur 4. Ozolniekos dzīvo ozolnieki, ozoliņi vai ozolēni? Un numur 5. Iecavā dzīvo iecavāņi, iecavnieki vai iecavieši? A. Iecavāņi, B. Iecavnieki vai C. Iecavieši. Vai zinājāt, ka vislielākais iedzīvotājs skaits Zemgalē ir Jelgavā un Jēkabpilī? Kā arī Jelgavas, Bauskas un Dobeles novados? Paldies! Ir noslēgusies otrā kārta, un mēs varam turpināt spēli. Nākamā kārta – dzimuši Zemgalē. Latvijas lepnums grupa Prāta vētra nāk no Jelgavas. Turpinot tradīcijas, arī šogad savu koncertu turneju viņi atklāja tieši savā dzimtajā pilsētā – Jelgavā. Tomēr šie nav vienīgie cilvēki, kurus mēs zinām, kas ir tautās pazīstami, kuri nāk tieši no Zemgales. Nākamajā kārtā aplūkosim un parunāsim vairāk par ievērojamiem cilvēkiem no Zemgales, kuriem ir augsti sasniegumi mūzikā, mākslā un sportā. Pirmais jautājums. Noklausies audio ierakstu. Ierakstā dzirdams A. Edgars Šneps, B. Valdis Melderis vai C. Artūrs Skrastiņš. Ar ko tu? Esi labāks par mašīnu. Nē, patiešām. Mašīna taču ir par tevi gudrāka. Nu, protams, ka ir gudrāka. Labi, varbūt šodien nepilnīgi visās jomās, taču rīt pavisam noteikti kļūs gudrāka. Un visas tās romantiskās slienas par to, ka mašīna neprot mīlēt, tam vispār nav nozīmes. Nu, neprot un kas. Tāpat viņi te apspēlēs šahā, aprēķinās raķetes trajektoriju, uztaisīs tev operāciju, lai nosēdinās lidmašīnu, kurā tu lido atvaļinājumā. Jā, mašīna varbūt neprot mīlēt, nu, bet ne jau mīlestība būs tā, kas aizvadīs mašīnas pie varas pār pasauli. Un pat, ja viņi kādreiz iemīlēsies, skaidrs, ka ne jau tevī. Un ne jau tas jautājums ir svarīgs. Svarīgs ir jautājums, ar ko tu esi labāks par mašīnu. Ar ko tu esi labāks par āmuru ir skaidrs. Tas strādā, kamēr ir tavās rokās. Bet ar ko tu esi labāks par mašīnu? Tu taču neesi par to domājis, vai ne? Visticamāk ar to, ka tu proti gribēt. Tava griba. Lūk, kas pārveidos pasauli. Ļoti skaista un esmu pārliecināts, ka visiem pazīstama balss. Numur 2. Attēlos redzamo gleznu autore ir māksliniece
A. Kristīna Luīze Avotiņa, B. Džemma Skulme vai C. Maija Nora Tabaka? A, B vai C? Aplūkojam šīs te gleznes, baudām mākslu. Un piedalāmies izklaidējošā un reizē arī izzinošā spēlē cietie riekstī. Kristīna Luīze Avotiņa, Džemma Skulme vai Maija Nora Tabaka. Nākamais jautājums. Attēlā redzams izcils Latvijas sportists. Viņa uzvārdā pieminēts A, B vai C. Saprotam, ka runa ir par dzīvniekiem. Kas tad viņa uzvārdā ir pieminēts? A, B vai C? Saskatām šo te dzīvnieku siluetus. Izdarām izvēli. Nākamais jautājums. Bauskā dzimušais aktieris ārpus kino un teātra darbiem dodas ekskursijās, makšķerē un ir liels Latvijas patriots. Viņa talanta cienītāji viņā saskata patiesu mīlestību pret savu skatītāju un lielu talantu amplitūdu no komiķa līdz traģēdijas varonim. Viņu sauc Uldis Dumpis, Ģirds Jakovļevs vai Juris Žagars. A, B vai C? Jāpiemin arī fakts, ka Zemgalē latviešu tradicionālai kultūrai, dziedāšanai, muzicēšanai, teātra spēlēšanai un dejošanai ir stabili pamati. Reģionā, tāpat kā visā Latvijā, tradicionālās kultūras un amatieru mākslas procesu nepārtrauktības nodrošināšana organizatoriski saistīta ar kultūras un tautas namiem. Zemgalē ir 85 kultūras centri, tie nozīmīgākie kultūras pasākumu organizatori un pasākumiem ir augsta kvalitāte. Trešās kārtas pēdējais jautājums. Kurš no Latvijas valsts prezidentiem ir dzimis Zemgalē, Jelgavas apriņķa Lielsesavas pagastā? A. Jānis Čakste, B. Gustavs Zemgals vai C. Alberts Kviesis? Kurš no Latvijas valsts prezidentiem ir dzimis Zemgalē, Jelgavas apriņķa Lielsesavas pagastā? Čakste, Zemgals vai Kviesis? Ar šo jautājumu arī noslēdzam trešo kārtu un mēs varam turpināt spēli. Pagājušajā nedēļā mēs iepazinām tuvāk Kurzemes uzņēmumus. Šajā reizē, ceturtajā kārtā, mēs iepazīsimies ar Zemgales ražojumiem. 5 jautājumi par Zemgales uzņēmumiem un to produkciju. Pirmais jautājums. Sākotnēji uzņēmuma nosaukums bijis Jelgavas labības kombināts, pāris gadus vēlāk Dobeles labības produktu kombināts. Savu pašreizējo nosaukumu uzņēmums ieguva 1991. gadā. Uzņēmuma nosaukums ir A. Dobeles dzirnavnieks, B. Kaķīša dzirnavas vai C. Jelgavas dzirnavas. Uzņēmuma nosaukums. Dobeles dzirnavnieks, Kaķīša dzirnavas vai Jelgavas dzirnavas. Numur 2. 1926. Gadā darbu sāka pirmā cukuru fabrika Latvijā – Jelgavas cukuru fabrika. Cukura ražošanā izmantoja A, B vai C? Ko tad izmantoja cukura ražošanā? Jautājums numur 3. Sijā Latvijas piens ir piena pārstrādes uzņēmums, kas ikdienas pārstrādā vidēji 250 tonnas piena. Noskatīsimies video. Kāda zīmola produktus ražo Latvijas piens? A. Trikāta, B. Ciba
vai C. Pelīte? Lūdzu video. Paldies! Nākamais jautājums. Sijā Kronis ir Bauskas uzņēmums, kas ražo vairāk nekā 140 dažāda veida produktus. Uzņēmums ražo A. svinīgu apģērbu, B. galvasrotas vai C. pārtiku. Un starp citu, būtiskākās nozares valsts tautsaimniecībai Zemgalē ir rūpniecība un lauksaimniecība, tostarp mežstrāde. Zemgalē atrodas arī viena no lielākajām valsts augstākās izglītības iestādēm – Latvijas lauksaimniecības universitāte, kas vienīgā valstī sagatavo augsti kvalificētus speciālus darbam veterināru medicīnā, mežsaimniecībā, lauksaimniecībā, pārtikas zinātnes un lauku inženierzinātnēs. Un visu beidzot arī noslēdzošais piektais jautājums. Noklausies dziesmas fragmentu. Džingls radīts uzņēmumam A. Čiekurs, B. Mītavas čiekurs vai C. garšo čiekurs. Ar mīlestību gatavu garšo čieku, spilceškos vai kādiķos garšo čieku. Ja beidzas ir mājās, tad gatli jau varās un garšo čiekurs man. Sirupā vai karamelē, sefīros un citā štelē čiekurs dzīves prieku uzlabo. Nāc un nobaudi vislabāko. Mītavas čiekurs garšo tev un man. Cik lustīgas melodijas! Paldies, dārgie draugi! Ar šo arī noslēdzam 4. Kārtu. Tomēr spēli turpinām. Pēc 2021. Gadā veiktās administratīvi teritoriālās reformas par Zemgale teritoriāli sauc Latvijas dienvidu reģionu no Auces un Dobeles novadiem rietumos līdz pat Jēkabpils, Krustpils un Aknīstes novadiem austrumos. Zemgales teritorija aizņem 16,6% no valsts kopējās platības, taiskaitā pilsētas aizņem 6% no kopējās teritorijas. Jums nākamajā kārtā būs jāatbild uz 5 jautājumiem par Zemgales pilsētām un ciemiem. 5. Kārtas – pirmais jautājums. 1895. Gadā notika 4. Vispārējie latviešu dziesmu un mūzikas svētki. Tie notika A. Rīgā, B. Ozolniekos vai C. Jelgavā. 4. Dziesmu svētki ir iegājuši vēsturē kā vieni no lietainākajiem vēsturē. Taču par to priecājās šīs te pilsētas veikalnieki, jo ātros tempos tika izpirkti visi lietas sargi. Jautājums numur 2. Latvijas vidienē starp Bausku un Rīgu atrodas A. Auce, B. Skrīveri vai C. Iecava. Nākamais jautājums. Mežotne ir sena apdzīvota vieta, jeb lielciems 10 km attālumā no Bauskas.
Kādā krāsā ir ievērojamākā lielciema pils? A. Melnā, B. Zilā vai C. Dzeltenā? Starp citu, interesants fakts, viena no lielākajām Zemgales bagātībām ir zeme. Aptuveni pusi Zemgales teritorijas ir lauksaimniecībā izmantojamās zemes, bet visauglīgākās augsnes ir Zemgales līdzenumā. Nākamais jautājums. Norādi pilsētu, kuras ģerbonī nav attēlota dzīva būtne. A. Jēkabpils, B. Auce vai C. Dobele? Vai zinājāt, ka Jelgavas pilsētas centrā pilssalā mīt vairāk nekā 50 sauļu zirgu, kas veicina lielupes palienas dabas ainavas un vairāku vērtīgu biotopu saglabāšanu? 50 sauļas zirgi. Vai jums arī ir tā, ka jūs braucat mašīnā un jūs skatāties ainavu un jūs ieraugat, ka tur ir zirgi un visi kā viens mašīnā saskatās un saka zirgi. Tā ir vai ne? Turpinām ar pēdējo piekto jautājumu piektajā kārtā. Noskaties video. Kura ir populārākā ozolnieku ūdenskrātuve? A. Iecavas upe, B. Zemgales ezers vai C. Ozolnieku ezers. Lūdzu video. Ozolnieku novads atrodas Zemgales līdzenumā. Tā kopējā platība ir 286 kvadrātkilometri un administratīvais centrs Ozolnieki atrodas tikai 37 km attālumā no Latvijas galvaspilsētas Rīgas un 4 km attālumā no Jelgavas. Meži aizņem 45,9% no kopējās novada platības, bet lauksaimniecībā izmantojamās zemes veido 39,7% no novada teritorijas. Ozolnieku novadu šķērso Lielupe un Iecavas upe, kā arī 15 mazākas upītes. Kopējo ainavu papildina 13 mākslīgi veidoti dīķi, no kuriem populārākā ūdenskrātuve ir Ozolnieku ezers. Un runājot par ūdenskrātuvēm, Zemgale šķērso divas lielākās Latvijas upes – Daugava un Lielupe. Zemgales līdzenumu šķērso Lielupes baseina upes – Svitene, Platone, Svēte, Tērvete, Auce, Bērze, Mise un Iecava. Tāds interesants fakts, ar to arī noslēdzam piekto spēles kārtu. Spēle nebūtu nav galā. Mums ir palikusi vēl sestā kārta un, protams, arī papildus uzdevums. Bet līdz tam vēl tiksim. Tagad turpinām spēli ar sesto kārtu. Pirmās spēles uzdevums bija atpazīt Kurzemē dzimušu mūziķu dziesmu klipus. Šoreiz jums būs jāatpazīst Zemgalē dzimušie mūziķi pēc dziesmu fragmentiem. Jūs dzirdēsiet dziesmu, jums jānorāda, kas to izpilda. Vai kāda no pareizām atbildēm būs prāta vētra? To tūlīt noskaidrosim. Pirmais jautājums. Dziesmu izpilda A. Miks Galvanovskis, B. Lauris Reiniks vai C. Dons. Paldies! Turpinām spēli numur 2.
Dziesmu izpilda Viktors Lapčēnoks un A. Nora Bumbiere, B. Ieva Akurātere vai C. Midza Zīvere. Lustīgas melodijas. Viktors Lapčēnoks un Nora Bumbiere, Ieva Akurātere vai Midza Zīvere. Turpinām. Numur 3. Dziesmu izpilda Māris Mihelsons, Kārlis Kazāks, Kārlis Būmeisters Valters Friedenbergs, Dons un Rolands Če. Klausāmies. Vai tu miedziņu redzējis esi? Vai kaut vienam tas izdevies ir miedziņu sastapt var actiņas ciet aizverot cieši un nešmaucoties vai tu miedziņu dzirdējis esi ir. Paldies! Esmu pārliecināts, ka atpazināt arī šos izpildītājus. Nākamais jautājums. Dziesmu izpilda A. Niks Matvejevs, B. Fēliks Ķiģelis vai C. Igo Fomins. Vārna, vārna, tveselīte, tveselīte, tava noburatā. Visus vējus izspridusi, tagad melna ugunstā. Manuprāt, šī ir viena no viskaistākajām melodijām, kas jebkad ir radīta. Turpinām, numur 5. Dziesmu izpilda Ancis un Carnival Youth, Prāta vētra vai Papīra lidmašīnas. Lai priekš tev es laustu manas papīra lidmašīnas, gribu lietot augstu un apdzīt reizi. Tad es laustu ar bezgalības adatu no labu mākoņu saurus vairs neatgriezt papīra lidmašīnas gluži kā dinozaurus ar bezgalības adatu no labu mākoņu saurus vairs neatgriezt papīra lidmašīnas gluži kā dinozaurus. Esmu pārliecināts, ka šeit problēmu atrast pareizo atbildi nebija nekādu. Atlikt tikai vien izvēlēties savu atbildžu variantu un baudīt mūziku. Sestā kārta ir noslēgusies. Dārgie draugi, tomēr spēle vēl turpinās. Un jūs jau ziniet, tāpat kā pēdējā reizē pagājušajā nedēļā, mēs turpinām ar radošo uzdevumu. Liels paldies visām komandām, kuras iesūtīja radošo uzdevumu pagājušajā nedēļā. Tas vēlreiz apliecina faktu, ka latvieši tiešām spēj būt radoši un kreatīvi domājoši. Turpinām turnīra tradīcijas un iepazīstinām jūs ar šīs nedēļas radošo uzdevumu.
Uzdevumu sagatavojis režisors Sandis Kalniņš. Lūdzu video! Notikumi. Man bija tas gods būt lielu koncertu jau saulē izdiedēt režisoriem. Bet šobrīd uz rudens un esmu nonācis vienā no Zemgales skaistākajām pilsētām – Jelgavā. Šeit man apkārt ir redzama fantastiski skaista izstāde – Puzuri. Puzuri un to darināšana Jelgavā pērn tika iekļauta Latvijas nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Kā viena no mūsu latviešu vērtībām. Vai jūs zinājāt, ka šajā sarakstā ir vēl virkne dažādas vērtības, kā piemēram suitu kultūra telpa, nēģi, ķeršana un apstrāde Carnikavā un vēl daudz un daudz dažādas. Jūsu šīs dienas galvenais uzdevums ir piedāvāt savu vērtību, kuru iekļaut nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Jūsu uzdevums ir iekļaut tādu vērtību, kas atspoguļotu jūsu mītnes zemes tradīcijas un latvisko dzīves ziņu. Paldies, Sandi! Radošais uzdevums ir izskaidrots un to atsūti uz riekstot@gmail.com vai uz numuru +371 22 000 845, izmantojot lietotni WhatsApp. Atgādinu, ka uzdevumu jūs varat izpildīt un atsūtīt līdz svētdienas 23:59 pēc Latvijas laika. Spēles un izlozes rezultāti būs pieejami 24. oktobrī. Mēs noteiksim pirmās, otrās un trešās vietas ieguvējus, kā arī izlozes kārtībā noteiksim vienu veicināšanas balvas ieguvēju. Pirmajai vietai balvā – saldumu gros. Otrajai un trešajai vietai balvā – Brain Games elektroniskā dāvana kartē 40 eiro vērtībā. Veicināšanas balvā – grāmatnīcas Jānis Roze elektroniskā dāvana kartē 30 eiro vērtībā. Trešā spēle būs pieejama no 24. oktobra līdz 30. oktobrim. Piedalies 5 spēlēs, krāj punktus un iekļūsti finālā. Lielais fināls 19. novembrī. Galvenā finālspēles balva elektroniskā dāvana karte veikalā Brain Games 100 eiro vērtībā. Nu ko, balvas tiešām. Kā jau pagājušajā nedēļā minēju, ir tiešām bagātīgas, tāpēc tām ir vērts cīnīties, spēlēt un piedalīties ikvienā no mūsu spēlēm. Kopā tās būs 5 spēles un finālspēle 19. novembrī. Personīgs paldies no manas puses jums par dalību. Tiekamies jau nākamnedēļ. Atā!